Esmu datorzinātnes un informācijas tehnoloģijas fakultātes students Emīls, un šodien jums pastāstīšu par mūsu fakultāti. Fonā redzamā ēka drīz kļūs par vēsturi, jo nākamajā mācību gadā mēs pārceļamies uz modernām telpām Ķīpsalā, Zunda krastmalā. Digitalizācija ir šodienas nākotnes realitāte, tāpēc loģiski lielā interese par studijām mūsu fakultātē. Ja tev aizrauj modernās tehnoloģijas un vēlies strādāt plecu pie pleca ar gudrākiem prātiem un mācīties no viņiem, tad mūsu fakultāte ir tev īstā studiju vieta. Šeit ir iespējams mācīties no IT jomas profesionāļiem, kas virza Latvijas IT attīstību. Mūsu mācību spēki ir patiesi šīs jomas entuziasti un praktiķi. Datorsistēmu un informāciju tehnoloģiju studiju programmās tu apgūsi visu nepieciešamo IT jomas profesionāļiem, sākot ar teorētiskiem pamatiem un beidzot ar praktiskām programmatūras izstrādes iemaņām. Es studēju šajā fakultātē, jo zinu, man būs plašas darba un attīstības iespējas nākotnē. Arvien lielāka mūsu dzīves daļa norit digitālajā vidē. Šobrīd IT profesionāļi ir ļoti nepieciešami. Izvēlties RTU, izvēlies zināšanas, kuras būs pieprasītas vienmēr.